Labdien! Mans vārds ir Irāna Liepiņa un pasniedzu darba tiesības, kā arī starptautisko tiesisko vidi Vidzemes augstskolā. Esmu Vidzemes augstskolas docente jau no 2015. Gada. Man ir liels prieks apvienot zinātniski praktisko darbību darba tiesībās un stāstīt par individuālām darba tiesībām, proti par darba līgumu noslēgšanu, grozīšanu, izbēgšanu, par galvenajiem darba pienākumiem, par darba vietu, vai tā ir attālināta, klātienē vai kombinētā veidā, par visiem studentu interesējošiem jautājumiem no prakses un no teorijas un kāda izskatīsies darba pasaule nākotnē, piemēram, 2031. Gadā. Tāpat būtiska vieta ir sociālam dialogam, kas ir kolektīvo darba tiesību sirds un pagaidām Latvijā vāji attīstīta. Bet ceru, ka tieši pateicoties Vidzemes augstskolas studijām, sociālais dialogs iegūs jaunu elpu un mēs pamazām tuvosimies Eiropas Savienības sociālā dialoga kultūrai. Uz tikšanos Vijā!